Sveiki, mīļie latvieši un fani! Izskatās, ka karantēma joprojām nav izsīkusi, un šodien es gribētu pateikt savas domas par maskām, jā. Ir ļoti smieklīgi par to, ka cilvēki vispār pieļauj tādu domu, ka viņi staigās ar maskām, jā, un ka viņi varbūt domā, varbūt man iet ar masku vai neiet baidās, jā. Nu, ko tur baidīties, vienkārši saproties, ka maskas pirmām kārtām ir biznes, liels biznes, jā, un kāds to pelna lielu naudu, un mums vienkārši stāstot, jā, kad mēs tur izvairīsimies no koronē, kurš fiziski kā tāds neeksistē, jā, un vai glābi viss būs, jā, bet otrām kārtām, valkājot maskas, labi, lai būtu tur, kad jūs tur savu kapeciņu ieliksiet un nopirksiet to masku un papildināsiet to masku biznesu, bet jūs nekad laikam neesat padomājuši par to, ka jūs apzināti graujat savu veselību pirmām kārtām jau elpošanas sistēmu. Ja. Jo kā jūs jau ziniet, cilvēks pirmā ielpo skābekli un izelpo ogļskābo gāzi. Un ogļskābā gāze ir ļoti neveselīga, vai ne, mūsu veselībai. Bet staigājot ar masku, jūs ielpojiet skābekli un izelpojiet ogļskābo gāzi, un maskai esot virsū jums, jūs automātiski elpojat to ogļskābo gāzi, ja? Nu, tā kā, nu, tie, kas ir varbūt gudrāki sapratīs, ja? Graujat savu elpceļu veselību, jūs apzināti sevi čakarējiet. Un citi atkal saka, jā, bet tas ir likums, likumā ir teiks, ka tā ir jādara. Viņa cilvēki, man tāds jautājums jums, vai, ja pieņems tādu likumu, kad, no 30 gadiem līdz 50 cilvēkiem, kas ir tenī vecumā, trešdienās pulkstens 6:00 no rīta ir jāiet ārā, jāliec uz vienas kājas un jābliek kājitām. Vai jūs arī blēsiet? Tad ļoti skatos, ka apkārt daudz ir cilvēku, kas tiešām beidzot ir sapratuši, ka nav korona un ka ir vienkārši lielā varas sistēma, kas grib mainīt pasauli un pakļaut pilnībā mūsu cilvēkus, ja? Pilnīgi mūs darīt par kalpiem viņiem.